No šīs nedēļas uz kino ekrāniem Tessa Thompsona, Kriss Hemsvorts un es, Oskars Lepers. Nē, tā nav filma Vīri melnā, tas ir Paskatīsimies. Čau, mans kino draugs! Šajā nedēļā tiešām paskatīsimies uz šīs nedēļas lielo filmu Vīri melnā globālās briesmas. Uzzināsim, ko skatītājs zina par šo filmu, un tāpat arī tev būs iespējas parādīt savus zināšanas. Nē, nevis Vīri melnā stāstos, bet gan Elton Džona stāstos. Tas pašās beigās. Pa vidu parunāsim vēl kādas filmas no šīs nedēļas uz kino ekrāniem. Es domāju, ka nevalkam garumā un sākam kino. Zini kaut ko par Vīriem melnā? Ļoti maz. Ļoti maz. Labi. Tātad pirms tam, kad iepriekš jau noteikti esi redzējis, ne? Ļoti sen un maz ko atceros. Bet varbūt, ka tu atceriesies, ar ko šī filma būs citādāk? Tur spēlē divi jauni aktieri. Jā. Jā, ar ko viņi būs citādāk? Kas ir tur pirmā aģente? Kas ar ko viņi ir sadējis atbildi tikko priekšā? Pirmais sievieti. Wow, Vladislav, ļoti pareizi, ļoti pareizi. Jā. Tieši tā, tu esi nopelnījis lādētāju. Ko, Natālija, tu zini par filmu Vīri melnā? Ka žanrs ir komēdija, ka tā, ka līdz 12 gadiem neiesaka. Wow, Natālija, tu ļoti daudz ko esi uzzinājusi. Jā. Kur ir labākā filma pēdējā gada laikā, ko tu Kirilu noskaties? John Wick's. Yeah. Labs viņš, vai ne? Bet Vīri melnā ar varētu būt laba filma. Un tur būs pirmoreiz Tess Thompson ar Chris Hemsworth. Kurā filmā viņi pirms tam bija redzami? Avengers. Yeah! Bet ko tad skatīties? Lielais jautājums, uz kuru mēs meklējam atbildi arī šeit paskatīsimies. Un pirms es tev stāstu par lielajām šīs nedēļas filmām, restorāna zālē, šeit Apollo kino, īpašs atlaides visu vasaru un iespējams, ka kādu no filmām, par kur tu tūlīt dzirdēsi, arī varēs apskatīties restorāna zālē un pie reizes arī gardi paēst. Tātad, no šīs nedēļas Vīri melnā globālās briesmas par šo filmu jau uzzinājām no mūsu skatītājiem pāris lietas. Tātad filma pirmā, kurā mums ir aģenta sieviete, tā ir Tessa Thompson. Kopā ar Chris Hemsworth mēs jau viņus iepazinām un redzējām kā tandēmu filmā Thors un Avengers Endgame. Tāpat mēs uzzinājām, ka šī filma no sākuma bija plānota kā divu filmu apvienojums. 21st Jump Street, jeb 21. Jump Street un Vīri melnā. Kaut kas tur nogāja greizi, Channing Tatums un Jonah Hills nav kļuvuši par citplanētiešu policistiem vai kā citādi superaģentiem, un tāds nu būs rezultāts, no šīs piekdienas to varam skatīties. Tāpat es iesaku ikvienam aizdoties un apskatīties filmu Rocketman. Elton Johns vēl aizvien uz kino ekrāniem, un ja tu esi Elton John mūzikas fans, tev noteikti šī filma ir jāredz. Ja tev patīk mūziklu, šī filma, manuprāt, ir mūzikls, tev patiks Rocketman, un ja tu gribi redzēt fantastiski kā Tārons Egertons iejūts Elton John lomā, tad arī šī filma domāta tieši tev. Vēl viena filma, kas varētu patikt visiem, kuriem nav bail no savām emocijām, kur tie ir gatavs izrādīt, un arī kinoteātrī varbūt pat nedaudz paraudāt, jo raudās paši stiprākie ir filma ar nosaukumu Suņa ceļojums. Suņa ceļojums ir turpinājums filmai Suņa dzīves jēga, kas ir grāmata. Un tie, kas redzēja, jau zina, stāsts ir par cilvēku labāko draugu suni un to, cik ļoti suns pieķeras cilvēkam. Emocionāls stāsts uz kino ekrāniem. Rocketman! Jau pāris nedēļas uz kino ekrāniem, jo vēl neesi to noskatījies, droši nāc uz Apollo kino un beidzot izdar to. Bet varbūt, ka tev ir padomā kāds cits vasaras grāvējs, kur gribas redzēt, ļoti labi. Man ir sagādāt ielūgumu, kurus tev es esmu gatavs uzdāvināt. Viss, kas tev ir jādara, ir jāatbild pareizi uz mans uzdoto jautājumu. Filmā Rocketman Elton Johnu atveido Tārons Egertons. Bet kuru aktieri pats Eltons Johns sākumā vēlējās redzēt kā sevi filmā Rocketman? Vai tas bija Richards Madens? Vai tas bija Justins Timberlakes? Vai tas bija Samuel Lee Jacksons? Pareizu atbildi raksta komentārā un vienam laimīgajam divi ielūgumi uz Apollo kino. Bet mēs tiekamies
jau pavisam drīz ar jauniem stāstiem par kino, jauniem konkursiem, jaunām balvām un fantastiskām sajūtām.